Ну, то есть и 70. Вот. Ну, то, kad tā atlaižas sūnās, rātā nāk dīvainas domas. Man šķiet, es tagad esmu sapratis meitenes. Meitene, tas ir kā zieds. Tik tīrs, tik nevainīgs, tik dzidrs kā kalns trauc. Un tajā pat laikā tik nepasargāt un trauca. Es negribu par to runāt! Man laka, kukš nav kārtībā ar galvu. Mana māsa ir divus gadus precējusies. Es pat esmu kļuvis par tanti trešo reizi, bet vēl joprojām nezinu, kā tas notiek. Kā rodas bērni? Tu izsūs no manas, viss manas dzīvības sūls, tu mani nokurdini. Tu aptumšo man prātu, es nespēju domāt ne par ko citu. Tu padari man trāku ar savu nekustīgumu. Atnē tikai vien iespēju tuvai esu šajā cīņā. Šajā cīņā uzvaru es.